Hei visiem! Esmu Alise un jūs skatāties kanālu Prātīgi nāc mājās. Ja arī jums ik pa laikam rodas jautājumi vai domu saistībā ar cilvēka emocijām, uzvedību vai psiholoģiju kopumā, tad var teikt, ka mēs atradām kopīgu interesi, jo arī es vēlos uzzināt par šo tēmu tikpat daudz, cik jūs. Tāpēc sakārtosim mūsu domas, atbildēsim uz visiem jautājumiem un sagaidīsim mūsu Prātīgi mājās kopā. Tā kā šis ir mans pirmais video, es vēlētos sākt ar kaut ko vienkāršāku, bet vienlaikus neparastu. Bet šodien es jums pastāstīšu par 20 psiholoģiskiem trikiem, kur jūs arī paši varēsiet izmēģināt un iespējams tie jums palīdzēs tikt ar dzīves grūtajām situācijām, kas uzdzen stresu un bojā nervus un dara visu to sliktāko. Pirmais psiholoģiskais triks dažiem varētu likties neumulīgs, jo bieži vien mums nepatīk, ka mēs liekam justies citiem slikti. Taču ir situācijas, kad jādomā par sevi pirmām kārtām. Tieši tāpēc, ja jūs neapmierina atbildi, kuru jūs saņēmāt dialoga laikā, vienkārši turpiniet skatīties cilvēkam dziļi acīs. Tas skatiens ir savu veidu spiediens, kas radīs otram cilvēkam detalizētāk skaidrot savu domu. Tāpēc izmantojiet savu acu spēku. Nākamais triks palīdzēs ātrāk beigt vai novērst strīdu. Jums vienkārši ir jāpaliek mierīgam tajā brīdī, kad kāds paaugstina uz jums balsi. Dusmas bieži vien izraisa nekontrolējumu uzvedību, tā skaitā arī balss paaugstināšanu. Ja jūs tam pakļaujaties, tas strīds var ilgt mūžam ilgi. Ne mūžam, bet ilgi jā. Tāpēc, ja jūs paliekat mierīgs, otrs cilvēks, kas visu laiku bļauj, viņš pēc kāda laika viņam paliks nērti no savas uzvedības, viņš vienkārši saplusīs. Un bieži vien viņš arī būs tas, kas atvainosies pirmais. Viss vienkārši. Peace and love. Savukārt, ja jūs zināt, ka jums tuvojas kāda tikšanās vai sapulce, kur būs iespējams strīds ar kādu konkrētu cilvēku, vai arī tiks izteikta kāda negatīva kritika tieši par jums, tad nākamais triks iesaka jums apsēsties pēc iespējas tuvāk agresoram, lai mazinātu šī konflikta iespējamību. Protams, jūs jutīsieties neveikli, taču jūs varu mierināt, ka tāpat jutīsies arī tas otrs cilvēks. Ir zināms, ka ja cilvēks atrodas pārāk tuvu kādam citam cilvēkam, ar kuru viņam nav visai labas attiecības, tas rada savu veidu neērtības, bet vienlaikus samazina arī agresijas līmeni. Tieši tāpēc arī šajā gadījumā tas otrs cilvēks izteiksies par jums daudz maigāk un mierīgāk, nekā viņš bija sākotnēji plānojis to darīt. Nākamais triks ir paredzēts gadījumā, ja jūs vēlaties būt populārs. Tas ir pavisam vienkārši. Iegaumējiet visu cilvēku vārdus, ar kuriem esat iepazinušies. Man pašai varētu būt problēmas. Es nekad nevaru atcerēties pirmo reizi cilvēku vārdus. Es vienmēr koncentrējos uz pašu iepazīšanos. Lai izveidot foršu kontaktu ar saviem kolēģiem un vienaudžiem, izveidojot ieradumu, runājot ar viņiem, saukt viņus pēc vārda. Tādējādi cilvēks jūtas īpaši, jo uzrunā tieši viņu, un par jums savukārt vienmēr paliks ļoti labs iespējas. Ja jūs jūtaties slikti, vai arī jūsu dzīvē ir pieaudzis stresa līmenis, tad šis triks jums palīdzēs to samazināt. Vienkārši pierakstiet savas domas brīdī, kad jūtaties slikti. Mēs visi kādā zināmā brīdī varam izjust garīgo stresa vai trauksmes līmeni. Arī tādā situācijā kā tagad, kad mums visiem ir jāsēž mājās, visiem jāizolējas vienam no otra un jāsamazina maksimāli sociāls kontakts. Ir grūti nesaukt prātā piekrītu. Taču brīdī, ja jūs jūtaties nomākts, vienkārši paņemiet savu kladi, pierakstiet savas domas, emocijas, aizveriet to, nolieciet malā un ticiet vai nē, bet jums paliks vieglāk un jūs varēsiet koncentrēties uz citiem darbiem, jo jūs esat dalījies savās pārdomās ar kādu citu. Šajā gadījumā ar savu kladi. Nē, es nemaz neesmu sajūtas prātā, liekot jums runāt ar savu kladi. Bet jebkurā gadījumā šāda darbība ļauj jums atvieglot savu prātu, atslogot to un visu paliek daudz labāk. Nākamais triks ir par pārliecību, un tieši pareiza stāja palīdzēs to uzlabot un stiprināt. Labākais veids, kā sākt būt pārliecinātam par sevi, ir piedomāt tieši par savu stāju. Jo vairāk vietas aizņem jūsu stāja, jo brīvāk un labāk jūs jūtaties. Šo paņēmienu dēvē arī par varas valodu. 7. psiholoģiskais triks attiecas uz brīžiem, kad mēs nevaram par kaut ko vienoties, un tad spēkā stājas spēle akmens šķērs papīrīts.
Un tūlīt es jums pastāstīšu, kā vinēt šajā spēlē. Katru reizi, kad jūs gatavojaties spēlēt šo slaveno spēli, pirms tās sākuma savam pretiniekam uzdodiet random jautājumu. Tieši šajā brīdī cilvēks parasti tas izsit no sliedēm, un šajā momentā viņš tieši uzrāda šķērs, tāpēc jūs zinat, kādu ieroci viņam likt pretī. Nākamais triks ir piemērots brīžos, kad jums ir svarīga tikšanās ar kādu cilvēku, uz kuru jums ir jāatstāj labs iespējas. Tāpēc labs veids, kā to panāktu, ir pirms paspiest roku ar to cilvēku, labi sasildiet savas rokas. Vai jūs zinājāt, ka augstas rokas rada asociāciju ar neusticēšanos? Tieši tāpēc ir ļoti svarīgi pārliecināties, ka jūsu rokas ir siltas, jo siltas rokas rada draudzīgu atmosfēru. Arī nākamais triks ir izmantojams iepazīšanās brīžos. Ieskatieties otra cilvēka acīs un ievērojiet tā acu krāsu. Vīzi. Veltot laiku acu krāsai, apskatot un iegaumējot to, jūs izveidot perfektu acu kontakta garumu. Mēs visi zinām, ka socializējoties, acu kontakts spēlē ļoti būtisku lomu. Pārāk ilgs skatiens cilvēkam liks justies neērti, un viņš padomās, ka jūs esat biedējoši, taču nepietiekams acu skatiens padarījis jūs par viltīgu un neusticamu cilvēku. 10. triks iesaka jums pavērot cilvēku kājas. Tas ir domāts situācijās, kad jūs tuvoties kādai cilvēku grupai. Tajā brīdī pavērojiet, vai pienākot klāt, viņu kājas pagriežas pret jums. Ja tas tā notiek, tad jūs esat laipni gaidīti. Taču, ja pret jums tiek pagriezta tikai augšējā ķermeņa daļa vai galva, tad, sorry, jūs nebijāt gaidīts tajā kompānijā, vai arī jūs vienkārši nepienācāt nepiemērotā brīdī. Actually, ar šo triku var uzzināt, kas ir tavs heiteris. Nākamais triks ļauj labāk izprast savu draugu grupu. Jums vienkārši jāpavēro, kad viņi smiesies. Kad cilvēku grupas smējas kopā, katrs cilvēks neapzināti skatās tieši uz to personu, ar kuru viņš jūtas visvairāk saistīts, vai pret kuru izjūt simpātijas, vai arī kuram viņš grib līdzināties. Tieši tāpēc nākamreiz, kad jūs būsiet kopā ar draugiem, jums būs iespēja pavērot, kurš uz kuru skatās, un iespējams jūs uzzināsiet kaut ko jaunu. 12. triks sauc pamāja ar galvu. Ķermeņa valodas kustība zināmā mērā ir dabiska. Ja jūs vēlaties pamudināt kādu piekrist jūsu teiktajam, pamājiet ar galvu, kamēr runājat. Otrs cilvēks neapzināti atbildēs jums ar to pašu kustību. Tieši tā kustība apmānīs viņa smadzenes un liks domāt viņam, ka viņš piekrīt jūsu teiktajam. Pat ja viņš sākotnēji negribēja tam piekrist, vienalga piekritīs. Ja jūs vēlaties, lai jūsu uzstāšanos iegaumē, tad šis triks ir pavisam atbilstošs un pavisam vienkārši. Esiet pirmais vai pēdējais. Cilvēkiem ir raksturīgi visbiežāk atcerēties kāda notikuma vai pasākuma sākumu vai beigas, nevis to, kas notiek pa vidu. 14. triks saucas entuziasms ir lipīgs, un varu pačukstēt, ka tas ir lipīgāks par to vīrusi, kas plosās tur ārā. Ja vēlaties piesaistīt cilvēkus atbalstīt jūsu ideju, esiet pēc iespējas vairāk entuziasma pilns. Taču, ja jūs vēlaties, lai cilvēks ir priecīgs jūs satikt, izrādiet prieku pirmais. Visi mīl un priecājas par suni, kurš ir priecīgs, ka cilvēks ierodas mājās. Tad nu lūk, esiet tas suns. Parādiet savu pozitīvo enerģiju un cilvēki ar prieku uz to atbildēs. Nākamais psiholoģiskais triks saucas apgrieztais trīsstūris. Kad jūs vēlaties izrādīt, ka jūs patiesi uzklausat kādu, tad vienkārši jums sākumā ir jāapskatās uz viņu vienu aci, tad uz otru un visbeidzot uz muti. Un šāda trīsstūrveida kustība jums ir jāatkārto ik pa laikam visas sarunas laikā. Otram cilvēkam tiešām radīsies sajūta, ka viņu uzklausa un ka viņu atbalsta. Kā arī var izmantot pretējo trīsstūri, kas var noderēt pretējā situācijā. Ja vēlaties tikt prom no sarunas ar kādu cilvēku, tad dariet pretējo kustību. Sākumā skatieties uz vienu aci, tad uz otru, un tad visbeidzot uz pieri. Tas būs rādītājs tam, ka jūs vairs neesat ieinteresēti sarunā un ka jums ir citas labākas darāmas lietas. Nākamais triks ir ļoti svarīgs. Neļaujiet citiem sevi pārtraukt. Ja kāds ļoti skaļi cenšas pārkliegt jūs, vienkārši turpiniet teikt savu sakāmo, nepaukstiniet balsi un turpiniet darīt visu tā, kā jūs darījāt pirms iejaucās tā skaļā persona. Tas cilvēks sajutīsies neveikli un pēc kāda laika aizvērsies. 18. triks, kuru esmu jau pati personīgi pārbaudījusi vairākus gadus un varu teikt, ka tas tiešām strādā, un viņš sauc ej ar mērķi.
Šis ieteikums ir ļoti noderīgs pārpildītā ielā, kad jūs nevarat vienkārši mierīgi paiet garām pretī nākošiem cilvēkiem. Taču, lai to panāktu un lai cilvēki jūs apietu, jums vienkārši nav jāveido acu skatiens ar viņiem. Vienkārši skatieties vai nu cauri viņiem, vai nu virs tiem. Cilvēki pretī nākošie, viņi zemapziņā redzēs jūsu virzienu un vienkārši paiest nost no jūsu ceļa, un jums vairs nekas nebūs jādara. Šis triks palīdzēs nomierināt jūsu prātu, un tas saucas parādi un nosauc. Vai jums ir bijusi tā sajūta, ka jūs aizejot prom no mājām sākat domāt, vai neesat aizmirst kaut ko izslēgt vai aizvērt vai kaut ko tam līdzīgi? Lai novērstu šādu nervu skutinošo sajūtu, es jums iesaku izmantot tieši šo metodu. Katru reizi, kad jūs veicat kādu jums svarīgu darbību, piemēram, izslēdzat gludekli vai plīti, vienkārši parādiet uz to ar pirkstu un pasakiet pats sev, ka jūs izslēdzāt gludekli. Katru reizi, kad jūs nebūsiet mājās un iedomāsieties, vai jūsu gludeklis ir izslēgts, jūs atcerēsieties tieši šo momentu un tādējādi nomierināsiet arī savu prātu. Un visbeidzot pēdējais triks, kurš varētu likties nedaudz skarbs, bet es domāju, ar laiku pie viņa varētu pierast. Un šis triks ietver sevī frāzi vienkārši iemācīties teikt nē. Mēs vienmēr jūtamies neērti atteikties palīdzēt kādam cilvēkam, tāpēc sākam izdomāt milzīgi garus tekstus un attaisnojumus par to, kāpēc mēs nevaram kaut kur atnākt vai kaut ko palīdzēt. To garo tekstu vietā ir jāiemācās vienkārši pateikt īsu frāzi. Nē, nevaru, vai arī piedot, nesanāks. Viss, nekādu skaidrojumu. Tas liks jums justies neērti, taču ir jāatcerās tas, ka mēs neesam nevienam neko parādā, mums nav nevienam nekas jāskaidro, un vārds nē pats par sevi ir gana liels skaidrojums. Viss. Un es izdomāju ielikt bonusiņā vēl vienu nelielu triku, kurā ir vienkārši jāuzdod jautājumu. Vēlaties patikt cilvēkiem, vienkārši uzdodiet viņam jautājumus par viņiem pašiem. Cilvēki mīl runāt par sevi. Un tāpēc arī saruna ar jums paliks viņiem atmiņā kā pozitīva saruna, un jūs paliksiet arī kā pozitīvs un foršs enerģijas cilvēks. Ceru, ka arī jums paliks pozitīvas atmiņas par šo video. Ierakstiet komentāros un pastāstiet, kā jums veicās ar šo psiholoģisko triku pielietošanu jūsu dzīvē, kā arī varbūt iesakiet jums interesējušās tēmas un jautājumus, kurus jūs vēlētos dzirdēt nākamos video. Neaizmirstiet arī dalīties ar saviem draugiem un radiem ar šiem psiholoģiskiem trikiem, lai arī viņu dzīve kļūst vieglāka. Ja arī turpmāk vēlaties uzzināt vairāk par psiholoģiju un sakārtot savas domas, tad pierakstieties uz manu kanālu Prāti nāc mājās, un mēs kopīgi atradīsim mūsu prātiem ceļu mājās. Ar jums bija Alise, lai jums viss izdodas! Čau!